Re! Viss ēters ir te! Žurnālistiem un sarkanajam krustam jādod piekļuve Baltkrievijas robežai Polijā. Tā atzinos Polijas augstākā tiesa, kas izskatīja sūdzības par to, ka Baltkrievijas īstenotā hibrīda uzbrukuma laikā, kad migranti cenšas šķērsot Polijas robežu, žurnālistiem un humānās palīdzības sniedzējiem ir aizliegts strādāt pie robežu zonā. Tiesa norāda, ka sarkanajam krustam ir tiesības sniegt palīdzību jebkurā Polijas daļā, un Polijas konstitūcija garantē brīvību vākt un izplatīt informāciju. Nav nekāda pamata uzskatīt, ka žurnālisti apdraud Polijas veiktos pasākumus robežu krīzes laikā. Un vairāk no Polijas ziņo Odita Kreinberga. Lai tiktu pie objektīvām ziņām un nebūtu jāizmanto tikai varas iestāžu atlasīta informācija, žurnālistiem ir svarīgi pašiem būt klāt un redzēt, kas notiek uz robežas. Arī mūsu filmēšanas grupas ir centušās to darīt. Vai ir iespējams doties tālāk pie robežas zonā? Nē, nav iespējams. Šī zona ir slēgta. Līdz šim punktam tā ir slēgta. Šis ir pēdējais punkts? Jā, pēdējais. Vairāk kārt esam iekļuvuši aizliegtajā zonā un ikreiz arī raidīti atpakaļ. Trīs žurnālisti no Vācijas un Francijas pat tika tiesāti par to. Tas bija pretlikumīgi, tagad atzinusi augstākā tiesa. Es vienkārši raudāju aiz laimes, ka kaut kas ir pavirzījies. Alīna ir sarkanā krusta darbiniece pierobežas pilsētiņā Hainovkā. Viņas pienākums ir palīdzēt mežā salstošajiem migrantiem. Taču, piemēram, saziedotās mantas drīkst nodot tikai ar robežsargu vai policijas starpniecību. Bieži tiek zaudēts dārgais laiks, un kaut arī būdama vietējā iedzīvotāja viņa var robežzonā būt, tomēr veikt savus pienākumus viņa tur nedrīkst. Es nesaku, ka šiem cilvēkiem te ir jāpaliek. Nē, robeža ir jāsargā. Tā taču ir robeža. Ne jau katrs, kurš grib, var tā ienākt manā mājā un staigāt iekšā ārā. Nē, bet ja tie cilvēki tur mežā ir, tad vajag palīdzēt. Saprotiet? Dodamies līdz tālākajam punktam, cik atļauts un secinām, ka pagaidām gan aizliegums vēl joprojām darbojas. Dokumenti tiek pārbaudīti un paskaidrots, ka tālāk iet nedrīkst. Arī šeit jau krietni pirms robežu pārējais punkta pie Kuzņicas, kā redzams, ir izvietota patruļa. Un neraugoties uz augstākās tiesas lēmumu, ka sarkanajam krustam un žurnālistiem ir jāļauj strādāt un piekļūt robežai, nekas nav mainījies. Aktīvisti no nevalstiskām organizācijām tagad gaida, kā spriedums tiks izpildīts. Ir pilnīgi skaidrs, ka žurnālistiem vajadzētu atvērt iespēju iekļuvēt zonā. Tādēļ, ka augstākā tiesa atzīst, pat tad, ja ir karš, žurnālistiem ir tiesības darīt savu darbu. Tā kā tā ir patiešām ļoti neparasta situācija un arī ļoti antikonstitucionāla, ka Polijā viņiem nav šo tiesību. Robežsārdze ir skaidrojusi, ka lūgums par iespējām filmēt uz robežas var gan iesniegt, un tad tie divu nedēļu laikā tiks izskatīti. Bet tas nozīmē, ka notikumu vietas tik un tā nevar sasniegt vajadzīgajā brīdī. Es nevaru neko pateikt par tiesas spriedumu. Mums robežsārgiem ir likums, un mums ir pienākums to izpildīt, veikt visas procedūras. Mums šī ir speciālā zona, un ir vajadzīga speciāla atļauja, lai tur dotos. Mums ir tāds likums, un es neko nevaru pateikt par to tiesas spriedumu. Vai spriedums kaut ko mainīs, robežsargi nav informēti un atzīst, ka lēmumi jāgaida no politiķiem. Odita Kreinberga, Olavs Peršavics, Ivo Žepīckis, Latvijas televīzija no Polijas.